800 vai 1000 eiro. Tik senioram vai personai ar invaliditātes traucējumiem mēnesī jāmaksā par dzīvošanu sociālās aprūpes centros jeb pansionātos. Tomēr cenas paaugstināsies arī šim pakalpojumam. Un pat, ja izdodas atrast naudu, tas uzreiz negarantē vietu pansionātā. Var nākties gaidīt garās rindās. Vairāk Mika Kunceviča sižetā. Dzīvoju pie meitas, bet meitiņa slimoja. Un sakarā ar to es nokļuvu šeit, jo meitiņai pašai smaga operācija tik iztaisīta Daugavpilī. Šāds stāsts, ka savās mājās palikt vairs, nav iespējams, jo nav kurš aprūpē, ir daudziem senioriem, kur nonāk aprūpes centros. Tāpēc, ka nebija veselības, arī mana otrā pusīte saslima, mēs dzīvojam laukos un mēs nevarējām vairāk neko. Nu, vienkārši paši sevi aprūpēt nevarējām. 13 gadi es ar pārtraukumiem gan, jo tā kā man izoperēja gūžu, tad es nebiju, tad es atkal biju un tādā veidā. Par dzīvošanu jāmaksā aptuveni 800 līdz 1000 eiro mēnesī. Vairums gadījumos 85% no pensionāra pensijas aiziet pansionātam par dzīvošanu. Trūkstošā summa sedz pašvaldību vai klientu tuvinieki. Jo cilvēki līdz pēdējiem dzīvo mājās, naudas līdzekļu dēļ, pansionāta cenas ar katru gadu pieaug, nākošā gadā arī plānojas par 200 eiro cenu paaugstināt. Cenas atšķirās pēc aprūpes līmeņiem, nu, un arī atšķirās, ja seniors nāk no cita novada. Nu, vidēji ņemot, tas ir no 800 līdz 900 eiro mēnesī. Tīri uz pašvaldības pleciem ir diezgan liels izmaksas saistībā ar šiem pansionātiem, jo nu, šogad ir, mēs plānojuši, esam budžetā 850 tūkstoši, domāju, ka nākošajā gadā būs viss tas miljons jau, jā. Ja arī ir iespēja samaksāt, tad priekšā nākamā problēma – kā tikt aprūpes centrā? Pašlaik daudz pansionātu Vidzemē ir gandrīz pilni. Nu, Mārcienas sociālās aprūpes centrā pašlaik vietas mums ir tikai vairs divas. Vietas īpaši mums brīvas. Nav. Un šobrīd pansionātā ir 130 vietas un ir aizņemts 129 vietas. Tā kā, un vēl ir rinda, jā, 11 cilvēku rindā. Cik daudz senioru valstī gaida uz iespēju nokļūt sociālās aprūpes centros, pateikt nevar neviens. Pašvaldībām apkopojums par visu Latviju nav, bet valsts finansētos pansionātos vietas vēl pietiekot. Tomēr, lai rindas mazinātu, labklājības ministrija rosina pašvaldībām izmantot Eiropas Savienības līdzekļus. Mums ir pieejami atvesaļošanās mehānismā arī šie līdzekļi, ar kuriem turpmākajā periodā tiek veidoti ģimeniskai videi pietuvināti pakalpojumi senioriem. Tie ir pakalpojumi, kas ir domāti pensijas vecuma personām, kurām faktiski būtu iespēja dzīvot mājās. Pansionātiem pienākums ir klientam nodrošināt mājīgu vidi, ēdināšanu 4 reizes dienā, medicīniskos pakalpojumus, hēns pretis. Aizies fizkultūras sāli, tas mans pamats, ko es vai varētu staigāt labāk. No ar varu sakot, vispusīgi strādājam. Man patīk. Miks Kunceviča, Latvijas televīzija.